Re, viss ēters ir te! Līdz ar pagājušā mēneša straujo kāpumu Covid inficēto statistikā, būtisks pieaugums fiksēts arī mirušo skaitā. Un tas nozīmē, ka palielinās arī bēru skaits. Vēl nesen Daugavpilī vidēji mēnesī notika nedaudz pāri 100 bēru, bet tagad šis skaitlis jau tuvojas 200. Ja šāda drūma tendence turpināsies, pašvaldībai būs jādomā par kapsētu teritoriju paplašināšanu. Lai gan šonedēļ mirstības rādītāji Daugavpils reģionālajā slimnīcā beidzot ir kritušies, visu oktobri, kā arī pagājušo nedēļu, ja tik un tā saglabājās augstī. Daugavpils reģionālās slimnīcas vadītājs bažīgs, vai drīzumā pēc maisaides atcelšanas situācija neatkārtosies, un vai morgs nebūs pārpildīts. Ja mēs runājam attiecīgi par ierastu laiku un arī pirms šīs uzlabošanas, tad un arī to situāciju, ko mēs sagaidām novembra beigās pēc lockdowna atcelšanas, tad principā mēs tiekam galā tikai pateicoties tām izmaiņām, ko ievies rajona pašvaldības un arī vietējais pašvaldības, lai organizētu laicīgo apbedīšanas procesu nodrošināšanu. Arī abadījuma apsaimniekotājs pilsētā norāda, lai cik skarbi neskanētu, darba ir pilnas rokas. Vidēji, var teikt, tā, no 100 līdz 120 bērēm mēnesī. No rūdena sākumā jau septembrī bija pāri 130, 140, nu, un oktobrī mums sanāca 180. Viņa gan norāda, glābt tas, ka papildus abadījuma vietas tiek veidotas gados priekšu. Šobrīd Daugavpilī ir iezīmētas 1500 abadījumu vietu, no kurām pāri 500 ir gatavas tulītējai izmantošanai. Par skarbo realitāti LRT Plus stāsta arī Kapraķi. Sakot, tādu mirstību viņi vēl savās darba gaitās nav pieredzējuši. No danī momentu situācija plašēvnē. Pat laban situācija ir bēdīga. Pilsētā mirst ļoti daudz cilvēku. Ir jāvakcinējas. Arī abadīšanas firmā uzsver, iepriekšējā mēnesī bijis rekordliels abadīto skaits. Ja salīdzinām ar iepriekšējo gadu, tad decembrī bija liels mirušo skaita pieaugums, bet šogad tas ir sācies jau oktobrī. Sazinoties ar citām pašvaldībām, aina ir līdzīga. Liepājā bēru skaits pēdējā mēneša laikā palielinājies par 35%, Jelgavā un Valmierā par 39%. Visās pašvaldībās norāda, tendence ir drūma un iespējams nākotnē būs jādomā par kapsētu paplašināšanu. Pēc SPKC sniegtās informācijas pagājušā mēnesī devušies mūžībā 533 cilvēki, kuriem bija COVID-19. Jevgeņis Klimanovičs, Jevgeņis Ratkovs, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.